par cik jau minēju, sākumā minēju, kad es esmu trīs bērnu mama. Un īstenībā jau tiešām jau ļoti lielu laiku piekopju tieši šos visus procesus ar bērniem. Pieredze man tikai šajā jautājumā aug. Un saskaros ar arī, kas ir saistībā ar maniem bērniem, ar vien jauniem brīnumiem. Ko es daru vienmēr? Ko darīt? Kā tīrīt bērnus? Kā vispār no kura galas sākt? Kā es sāku? Es sāku ar to, kad manam dēlam bija atopiskais dermatīts. Un gadu laikā tas pārvērtās, viņam bija alerģija no visa, kas nu, izveidojas kā dermatītā. Viņš nāca tā kā caur ādu. Tad mums vecākiem arī ir jāsaprot pirmkārt tā pati akna. Mums ir jāpalīdz aknām un nierēm, tātad kāda no izvadu sistēmām jau netiek galā. Tad ir problēmas fermentīvajā sistēmā, kur tad vajadzētu sākt lietot klāt papai vai digestēbu. Un obligāti pirmais, ar ko es arī sāku un ar ko es arī iesaku visiem vecākiem sākt, es nepaņēmu patiesībā grifoniju, ja ir ādas problēmas, tad skaidrs bērnam obligāti veik šo grifoniju klāt. Gārlika ekstrakts, melnais rieksts, papaija vai digestēbom obligāti jābūt ir superflora, labās baktērijas, vai nu divas uz nakti, vai četras uz nakti, vai divas rītā, divas vakarā, jā, vai kā bērni sēd. Patiesībā, ja vecāks ir saprats, ka bērnu pārtika nav ļoti laba un nav ļoti sabalansēta, tad to superfloru īstenībā, ja jūs vēlaties, lai jums bērnam tas zarnu trakts ir ļoti veselīgs, labs, un lai tad, kad viņš izaug uz 11 gadnieku vai jau grib radīt savus bērnus, tad nu, viņam būs principā nu, problēmas. Es šobrīd saskaros, kad ir tiešām arī pieauguši cilvēkam visu laiku ir problēmas ar zarnu traktu, jā, jo tie ēšanas paradumi ir tādi, nu, neīpaši labi jau bijuši tā kā no bērnības. Un šobrīd es skatos, ka bērni vispār ļoti sliktādi, jā. Nu, tad noteikti to superflorīju mēs dodam klāt. Es arī pastāstīšu, kāpēc. Tāpēc, ka superflorā ir gan lakto, gan bifidobaktērijas, jā, jo mums ir tievā zarna, rasnā zarna, mums vajag gan, un šeit vēl ir inulīns. Inulīns ir tas, ko ēd mūsu labās baktērijas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jā, jo mēs jau viņus tā kā varam ievadīt tajā vēderā, un tad, lai viņus tur dar, mums jau viņus arī jāpabaro. Tā kā tas ir tāds pamatu pamats. Ļoti bieži es dodu arī klāt bērniem magniju. Šis magnijs ir arī bērniem, kam ir aizcietējumi, kam ir problēmas ar vēdera izeju. Tad grifoniju un magniju uzreiz dodam. Un arī viennozīmīgi mācām vecāk dzert bērniem ūdeni. Ūdeni, jo arī zarnu trakta atbrīvošana bez ūdens arī nenotiks, jā. Tā kā pirmkārt mācamies dzert ūdeni, lai vēderiņš labāk izietu un liekam klāt magniju. Magnijs ir tādā formātā, kad organismus viņu uzreiz atpazīst. Tāpēc nevajag satraukties, ja sākuma devas vecākiem mēs iesakam lielākus, tur divas kapsules rītā, divas kapsules vakarā, jo tas bērns jau ir nomocījies ar to vēderu, viņam viņš neiziet un ir ļoti, ļoti problemātisks, jā. Pēc tam šīs devas var samazināt un, ja ir par daudz šis magnijs, tad vienkārši viņš iziet no organisma, tad viena no pazīmēm var būt, kad sākās nedaudz arī šķidrs vēders. Jā, tad ir pa daudz, tad vienkārši noņemam nost vienu rītā, vienu vakarā vai nu vienu uz nakti, jo tāpēc, ka ar magniju arī ir jāsaprot tas, ka tad, kad ja tam bērniņam visu laiku būs šie aizcietējumi ļoti ilgi, viņam taču izstaipās tas zarnu trakts, tā ir visa gludā muskultūra, jūs iedomājaties, kad kaut kādu tur gumiju viņu stiepi, viņš jau ar laiku vienkārši vairs nesaraujās atpakaļ, bet magnijs mums ir nepieciešams pie visām šīm saraušanām, pie visiem muskuļiem, ja, kad mēs roku atveram, aizveram, tur viss kā transports mums iet magnijs. Tieši tas pats notiek arī zarnu traktā. Tad, kad ir atviļņi un viss pārējais, arī visas sfinkterīši, tas visu to palīdz, magnijs ir nepieciešams. Tāpēc man ļoti
arī tā kā uzliek lielāks daudz, tad vecāki tā kā baidās visu, nu nebaidieties, viņš ir organisks, viņš tiešām izies ārā to, ko nevajadzēs, jā, bet mums jau ir jāpalīdz tagad, un lai mums nav šie aizcietēm, es vienkārši par šo tēmu arī parunāju. Nervu sistēmu ļoti labi viņš stiprina. Jā, arī nervu sistēmu, vienkārši es par tiem aizcietēmiem ļoti gribēju parunāt, jo es ļoti redzu, ka tā ir liela problēma. Tiešām tā ir liela problēma, un pēc tam ir arī bērniem. Bērniņiem, jā, un tad ir hemoroīdi, un tad tas mazulīts vispār baidās iet uz tualeti, jo viņam tik nenormāli sāp. Man žēl tie bērniņi ir, jā, bet pamatā tur ir arī, nu, jāsāk dzert ūdens, ir, jā, jo tiem arī es prasu, kā ir ar ūdens dzeršanu, un vienmēr ir diezgan nekā. Bet tad ir jāsāk ar ūdeni dzert, nu, ja netiekam ar ūdeni, tad piešķiļam uguntiņu ar magnīju. Tad jau nebūs varianti. Nē, nu īstenībā magnīja trūkums jau arī var izraisīt vienkārši aizcietējums. Jā. Nu, pietiek tajam muskulam. Muskulim nav... Vietums. Jā, viņam nav tā viela. Jā. Nu kā viņš var sarautoties, ja viņam nav magnības. Magnības nav. Nekā. Jā. Nu, magnīs vispār piedalās trīs, cik tu biji pārpēc 300 organismu procesos. Jā. Nu, ne tikai, bet vispār. Jā, jā, jā. Jo mums magnīja vajag pat tik daudz, lai viņš pilnīgi, nu, tā kā uzsaglabājās organismā, visā muskultūrā ieiet, jā, bet kur magnīs pazūd? Viens stress, bērniem stress nav, ir ļoti. Viens stress, magnīs vienkārši momentā pazūd. Tā visur. Sportistiem, jā. Starp citu, es arī tāds manā lauciņā arī, par, ja mēs runājam par magnīju, pēc tam es iešu tālāk arī mana lielā meita, trenējās futbolā, viņai tie treniņi ir ļoti daudz, un es arī viņu tā kā uzliku uz lotusu, paskatījos, kas ar viņu notiek, un viņai ļoti trūka mikro, makro elementu magnīs, jo viņa man sāka teikt, ka viņa tā kā, nu, grūtāk un nogurusi, un es uzreiz gribēju saprast, paskatīties, kas notiek tiešām, tāpēc arī visiem vecākiem, kam bērni nodarbojās ar sportu, obligāti, katru dienu, tas pat nav apspriežams, katru dienu, divas rītā, divas vakarā, tas bērns viņu magnīstīrē un aminoskābis. Obligāti, jā. Ja masu nevajag uzņemt, tad nu, rītā vakarā, ja grib uzņemt masu, ir tāds sporta veids, kur var masu, tad pēc ēšanas. Jā, es tad citu protivitī ir arī aminoskābis un arī melanīna sintēzē vajadzīgas, vai ne? Jā. Viņš ir. Tās ir tīrās aminoskābes, tas ir arī tie bērniņi, kas neēd gaļu. Aminoskābes, tas ir pamats, no kā mēs veidojamies. Tie ir ķieģelīši. Ja mazam bērnam jau nav šo ķieģelīšu, tad no kā tieši viņam veidoties? Ja? Un tad līdz ar to, tā kā ir tagad jau 8 gadus ir atzīta šī lielpilsētas slimība, viņa tā arī saucās. Kad bērns tik ātri izaug no modificētās pārtikas, no hormonālās pārtikas, kad iekšējie orgāni ir tukši, viņu nav. Jā, un tas ir tāds liels svars raksturīgs tiem cilvēkiem, tāds mīkstums, nu, ka nav tā ķermeņa, un, vai ne, tāds tā kā bulciņas viņu palikt. Jā, manā skatījumā tā ir katastrofa īstenībā jau, jo kā tam bērnam nodzīvot visam visu to, un pēcnācēji viņam taču arī ir jārada, un kā viņam? Nu, mums arī ļoti daudz sūdzās arī mūsu grupās veselības, ja cilvēki prasa, ko darīt, sāp bērnam kājas, ceļgali sāp, ja. Nu, tas arī bērns strauji aug, bet materiāli nav, tāpēc arī sāp, un nu, galvenā pamats sastāvdaļa, kas mums ir jāiedod, ir aminoskābes, vai ne, plus jā. Un arī par to pašu arī lielo meitu, es arī pati personīgi saskāros, kad tīpaši tas ir pusauģiem, kad tieši sākās ļoti intensīvas augšanas procesas, tie ir 12-13 gadi, sirsniņas daudziem netiek līdzi, jā. Un arī ir problēmas, jā, viņas kā aritmija funkcionē, jā, tad arī ļoti daudz vajag man aminoskābus, vai nu tā ir protivity, vai nu spirulīna lielās davās. Un visiem, kam sporto patiesībā īstenībā, es arī saviem bērniem katru dienu dodu H500. Vismaz vienu reizi dienā, bet bērni, kas sporto un kas jau profesionālāk trenējās, tad... Parasti es lieku savai meitē tātad pusotrā litrā ūdens, viņai ir korallītes, un atveru vaļā H500 ievēru iekšā. To viņa lieto treniņu laikā skrienot, jā, lai viņa nesadzenās kājas muskultūru, lai nesadzenās
un pēc sporta viņi parasti ber zem mēles. Viņai tā patīk, tā mēs esam iemācījušies, ja zem mēles uzreiz beram H500, lai neutralizētu pienskābi. Lai organisms uzreiz spēja atjaunoties, ja? Tas arī ir profesionāli, kas iet, trenējās bērni, jo šobrīd ir sporta kults un ļoti daudz bērni trenējās, bet arī mums ir tas kopējais vispār, ja? Ka tam bērnam tur no rīta līdz vakaram viņš tik spēja pa tiem pulciņiem. Un 11. Viņš mājās tur gultā aizslēdzās, mums ir jādod iespēju viņam atjaunoties, jā, lai viņam ir, viņš var priecīgs, laimīgs no rīta piecelties un iet atkal uz skolu un uzņemt visu to ļoti lielo informāciju, jo mēs tādā laikmetā vienkārši dzīvojam, kad šis informācijas padevi ir vienkārši pārmēram. Nav vairs kā mēs tur varējām sēdēt grāmatas lasīt, jā, tur viss notiek vum, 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 tādiem. Tāpēc H500 principā vajadzētu arī bērniņiem obligāti. Visu laiku dot. Tad arī šai programmai klāt noteikti varam lietot gan Jamivits, jā, un arī Omega. Ir bērniņi, kas negrib tā kā rīt Omegu, jo Omega mums arī ir ļoti nepieciešamā Omega un lecitīns. Tā ir neaizstājumā taukskābe, ja bērnam ir ļoti daudz jāmācās, jādomā, jākoncentrējās, ja, tad ļoti lielās devās ir jādzer arī lecitīns un omega, jo tāpēc, ka tieši smadzenes arī veidojas gan no aminoskābēm, gan no šīm neaizstājumām taukskābēm, un ļoti daudz iet šis patēriņš, tāpēc šie divi produktiņi ir atkal savukārt bērniņiem, kas, nu, kapsuliņas negrib rīt, bet ir speciāli bērniem tā kā izveidoti, arī, nu, mazulīšiem, mm-hmm. tagad jau jātīri ir, nu, es saskaros, īstenībā mazulis jau piedzimst, tad viņš jau jāsāk tīrīt. Ja pirms pāris gadiem vēl tā tendence nebija tik traka, tad tagad jau ir tā, kad, un nevajag arī baidīties, mm-hmm. mazulītiem šeit viss der, jā, nebūs tā, kad kaut kas Omega 3 ar citiem bērniņam savu sādu ziemā. Baidziņi, tur rociņām sāk, nu, parādīties. Sausumiņšā. Nu, omega 3, tas ir pirmais uzreiz. Uzreiz, ko vajag. Omega, jā. Tā kā visi arī jūs, nu, liekam savu. Jā, sāk kaut ko tur smērēt, kaut ko vēl, bet uzreiz omega nepietiek. Jā. Uzreiz labāk visi paliek. Jā. Nu, jā, mums arī bieži vien prasa, jūs visu laiku sakat, ka attīrīt bērnu vajag no gada vecuma, jā. Un manam tikai pusgads, un viņam jau lielas problēmas ir jāsvarot viens. Vienkārši, ja bērns ir absolūti 100% vesels, viņam nav neiesnes, viņam nav nekādas tur problēmas, ne alerģijas, nekas, tad viņš nav jātīra līdz gada vecumam pa lielam, tādas lielas vajadzības nav. Ap 10-11 mēnešiem ap gadu mēs sākam veikt pretparazitāro tīrīšanu obligāti arī veseliem bērniem, ja? Bet, ja bērnam jau ir problēmas, tad viņam jau ir problēmas, jā, tad mēs vienkārši rakstam, zvanam konsultantiem mums, jā, meklējiet mūsu speciālistus, un lai jūs varētu sastādīt normāli piemērotu programmu, tad ir jāskatās un ir jātīra, jā, ja mazulim vai zīdainim ir problēmas tam, kas krūti, tikai vēl neko citu, tikai krūti, tad būtībā caur mātes māti, caur mātes zernu traktu mēs attīram asinis un attīrās arī piens, jo tas ir skaidrs, ka visu šito te bagātību, kas viņam ir dod katru dienu ar savu krūts pienu mamma. Ja, tātad tur tas mehānisms ir, variet pastīties par bērnu veselību, par alerģijām ir mums atsevišķas lekcijas. Man vajadzētu jau tagad par ļoti nopietni padomāt vispār mamītēm pirms, nu, patīrīties arī pirms mazulīša, lai, nu, mazākas tās problēmas, jo daudz arī... Tā maigi pateici, jāiztīrās pirms domājiet par bērniem, ja jūs par viņiem tiešām domājiet, jā, un tikai mamām. Un arī tētīšiem, arī tētiem, lai nenodot viņiem šo tēmu. Bet īstenībā man ļoti priecīgi paliek, kad es arī sāku redzēt, ka tomēr vecāki par to sāka domāt. Jā, jo tāpēc, kad mēs jau arī runājam, kad ir šī neauglība, un kad arī ir viens no iemesliem ir jātīrās, un tad ļoti daudz šīs lietas, kas tā kā atrisinās. Tad es vēl arī bērniem mēdzu dot klāt, kam jau ir ļoti liels piesārņojums parafaitu. Tad arī tā tiek kombinēts melnais rieksts, jā. Nē, to tad paņemam nost ir
garlika, parfaits, superflora, atkal omega, jā, tas tās programmas, tad tur ir vienkārši jāzvana arī saviem cilvēkiem, jāpras. Ja ir klepus, jā, dažādas tās bronhlārās, tad ir lakrica, bet, principā, es atkal gribētu pateikt, ka viena no pazīmēm, ja bērnam visu laiku bez redzama iemesli ir klepus, tie ir parazīti. Tie ir parazīti, vienkārši ir jātīra un jānetīrās. Visiem arī gribās tagad, nu, ar vienu reizi es iztīrīšu un tagad uz 10 gadiem man pietiks. Es taču jau tīrījos, kad pirms gada, jā? Jā, nu nav tā, ja jūs gribat noturēt visu normas robežās, jo jums ir jāsaprot, ka šūnu atkritumi, tas, kas ir iekšējie procesi, viņi jau katru dienu, tad es arī parasti prasu, un tad jūs arī tur gadu, nu nēdat, neupojat, jā? Šie gadu procesi... neiet uz toti. Jā. Izdariet magnīmu, pamēģiniet, neaiziet. Vai kas karu sagrādu. Kas karu sagrādu, jā, pamēģiniet, neaiziet. Tas ir process ikdienišķis. Tas jau ir tā kā, nu, es savus bērnus tīru ik pēc 3 mēnešiem. Jā, un es varu pateikt, ka viņi jau negaida, tad, kad viņus tīrīs, bet viņi jau atnāk un paprasa, jo viņi jau jūt, viņi jau redz, sākās jau. Viņi, tad, kad bērns ir kaut vienu reizi kārtīgi iztīrīts, tad viņš jau jūt to atšķirību, kā ir dzīvot tad, kad tev ir tīrs organisms. Tev netraucē nekas, tu vienkārši darbojies, sēji, ņemies. Un tad, kad jau šis organisms atkal ir piesārņojies, jā, jo atkal ir tā pati tēma, ka pārtika ir tāda, kāda viņa ir, dzīves apstākļi ir tāda, kāda viņa ir, mēs varam palīdzēt vienkārši tīroties un atjaunojoties. Un pie atjaunošanās arī man ļoti patīk first foods. Imunitātē tieši šeit ir kā, tas ir pirmpiens, kas palīdz veidoties imunitātei, jā, visi nosacījumi, jā, ir, man daudz prasīja, ir alerģija pret pienu, šeit ir visi tie alergēni noņemt nost, viss ir kārtībā, jo arī man diviem bērniem ir alerģijas uz pienu, es viņiem dodu un viss ir kārtībā. Tad obligāti noteikti tas ir Protivity, magnīs, spirulīna. Ja, kas atjaunojas atkal tā pati omega, lecitīns, obligāti bērniem arī ar vienu biežāk es redzu, kad ir problēmas ar nierēm, aknām, arī artišoku kā tēju, 4 kapsulas uz vakaru attaisam vaļā kā tēju, izdzeram, un man ļoti arī patīk fitogards. Ja ir kaut kādas iesnas, klepi vai manējiem patīk, bet viņš ir ļoti spēcīgs produkts. Viņš tiešām ir ļoti spēcīgs, bet arī palīdz. Bet viņu iesaka no 3 gadiem, jā, ja es pareizi atceros. Man liekas, ka tur tā iesmuki, nu arī tad var arī atrāk. Tad arī atrāk. Kamēr, kad viņš sāk jau uz 4 viņā. Un tev ir kāda pieredze? Es varu pastāstīt par to, kā tos produktiņus. Man ir 2 klientes tagad. Nāc kuras... te. Čo? Nāc manā vietā. Divas klientes šajā brīdī, kuras stāsta arī par bērnu tīrīšanu, viņas saka, ka viņa ir, nu, mamma ir atradusi zem gultas pamestas klapsulas. Ko tas nozīmē, ka mamma ir atstājusi tam bērniņam? Nu, ja viņai ir 8 gadiņi. Un kā darīt, ko man darīt, kā lai es viņai, kā es viņai var iedot tās tabletītes. Un tad darām to pašu, tā kā Vineta teica, esam radoši, ieberam, uztaisam mazu burciņu, ieberam kapsuliņas, ko mēs jau sastādam programmu, tātad artišoks pie tīrīšanās visus pretparazitāros, pieliekam medutiņu, pieliekam arī visu ar silver maksu, kā es tev vēl atšķēdam. Jā, viņi baigi labi atšķēdās, tas medus nav tik bies, un viņš ir tāds šķidrāks, un pēc arī šeit pie reizes vēl visu to labumu dot, un par katai par vēdēm teikarotīt arī tā vakarā. Jā. Nu, ideālā gadījumā. Es brīvdienās dodu arī 3 reizes, ir visi mājās, un ko es vēl gribēju padalīties, ko es mans mazākais puika, kuram cik ir... Man ir 7 gadi, un viņš arī nevienu kapsulu. Izņemot omegu 3 un šos te džami, bet pārējās visus mēs beram ārā, taisam putriņas. Ko viņš pats dara? Tā Protivity ir arī ļoti lielas garenas tādas tabletes, kuras nevar izbērt, bet kuras var paņemt piestiņu un piestiņā iebērt. Un to man 7 gadnieks dara pats. Viņš ieliek piestiņā, viņš čičiču visu sasvalcim, smuki ieliek savā burciņā, kur visu to kopā samājas un garšīgi.
Un vēl ir, kas mums ir melnā riekstā lapas arī, kas ir jāsasmalcina, kur viņš Jā, var ņemt melno riekstu vai melnā rieksta lapas. Un es saviem dodu jau uzreiz melno riekstu, man jau viņi... Tā kā esam radoši, tas ir skaidrs, ka ne visi bērni tās kapsulas var norīt, bet tādā veidā viņi noteikti, mums, mēs visu varam bērniņam piedāvāt. Jā, tā kā... Kas vēl ir interesanti par superfloru, es gribēju pateikt, varbūt tās, kad bērniem, kā mēs to superfloru, nu, ja arī, lai radošāk un garšīgāk, tā pieeja, taisam jogurtiņu vai kefīriņu, es mājās taisu ļoti bieži rūkušu pienu, bet ar, zinu arī klientes, kas man tagad ir taisījuši ar kokosu riekstu pienu, kas ir arī ļoti arī poši. Arī sanāka? Jā. Esot kā jogurts un tur pat nevajag būt. Nu, izstāst, Recepte dabīgajiem jogurtam. Ņemam kokus riekstu pieniņu, to, kas ir bunžiņās vai paciņās, tas nav tas alpropiens, vai kā viņš tas... Mm-hmm. No tā, tie, kas... Tātad, tas ir... Kā pasta? Tā, jā, tas jā, biezais. Jā, tas, kas ir jau jā, tas biezais. Bunžās, jā. Beram 5 kapsuliņas. Pagad, bet kā viņu ņemam? Bet viņš biezs, viņu atšķēda rūda? Nu jā, nē. Tajā lietas viņš būs tad ļoti, ļoti bieza, garšīga, tā kā jogurtīga. Ja mēs liekam lazdonas pieniņā iekšā, tad viņš vairāk tā kā kefīrs, tā kā rūgušu piens. Bet tajā jau viņš ir salds kokus reikstība, tāds tumīgs, tā kā tāds mannā, gaisīgs. Viņu tīru vienkārši nekad nāc garšos. Es arī nā. Es jā, un tā kā varam tā darīt. Vienmēr cikot ieliek 5 kapsules, atber vaļā. Nu, pastāstāt vaļā. Pienu, ņemam, piemēram, lazdonas dabīgo pienu. Jā, ņemam litru pienu, atājasam vaļā, ieberam 5 kapsuliņas, ieberam, jo man ir viena meita, kas izdarīja, ka iemeta tās kapsules, vai ne? Šeit. Un tad bija veidojās tā, ka tā augša tā kā veidojās, apakša palika, nu, viņš tur izšķīda pa virsu, un viss tas nesakrācīja, tā kā... Ieberam iekšā 5 kapsuliņas lazdonas pienā, jo lazdonas pienas ir, mēs esam pasiešies, ka tas ir tas vistīrākais, nu tas no veikala pieniem pieejamiem, bet man tagad Kristīnīte arī skatās, viņa taisīja ar nepasterizētu gos pienu, neesam vēl pajautājis, kā ir tad, viņa jautāja, kā tas viss būs, jāpajautā. Un, es kas... esmu bišķiņ vairāk sūkalus tiem lauku pienam, kas skaitās gos īstās pienas. Tātad beram tās 5 kapsulas, aiztaisam vāciņu, sakratam, attaisam vāciņu, noliekam tumšā, es nolieku tumšā vēsā vietā, bet varbūt tās arī var siltā. Siltā, ātrāk būs. Es uzlieku vai nu marlīti vai dvielīti, noliekam tad tā siltajā vai vietiņā, es lieku tumšā. Un nākošās dienas vakarā, tātad plus mīnus varētu teikt, ka pēc 12-24 stundām jāskatās, kāda tie apstākļi, kāda tā temperatūra bijusi. Mums ir gatavs vai nu jogurtiņš, vai nu kefīriņš, kā nu, kurš grib, vai pielikt to medutiņu, te būs kā jogurts. Ja, būs, ja gribat kā tādu saļo dzērienu, padzērienu, un ar ko vēl atšķirās, kad veikali nopērkamais kefīrs ir nu, tāda vienmasīga, liekas, tā masa tāda, bet kad tu uztais šo produktu un dzer, tad ir tāda Nu, pufīgi, viņš tā kā čirgs, liekas tās dzīvās baktērijas par to motu, tur viss meklē to savu atrašanās vietu. Tā. Nu jā, jo lielākā daļa veikala kefīru ir audzēta ar sēnēm. Jā, ar jā. Viņi ir arī ķīmiski veidoti, tā kā pēc arī kefīrs no kefīru ļoti atšķirās, ja mēs paši varam pamatot mājās. Tā kā esam radoši un bērniem šādā veidā mēs varam daudz, daudz vairāk palīdzēt. Nekā ar spiešanu vai ar varu dotās zāles un tā tālāk visi pārējā. Paldies! Paldies, baibiņ, tev ļoti liels! Es varu pastāstīt, kā es savai mazmeitai, nu, kā es viņu vispār pierināju, jo viņu vispār, nu, nekādīgais. Tu viņai vari ar medu taisīt, nu, viņa vienkārši atsakās ēst to. Un tad es ar viņu sākumā, pirmajā etapā mēs parunājām par sēnēm. Es saku, Floru parādi mēli, viņa tā parādi. Es saku, tev ir balta mēli, tev ir sēna, viņa tā, kāda sēna? Daudz uzreiz tā nobijās. Es saku, tagad es tev uztaisīšu maisījumu, kuru tu ēdīsi rītā vakarā pret sēni. Un viņa, jā, labi, tā kur ir? Jau gatava ēst. Jo. Un tagad nākošajā variantā mēs viņai arī parunājam par to, kad ir pavasaris, ir jātīra tārpiņa. Savādāk būs dupsī tārpiņa un vispār kaut kur tārpi. Un tad viņa pati prasīja, nu, Ome, uztaisī man. Tā zālīt starpiem, tā kā bar viņus, tā kā, nu... Lielākiem bērniem, kas jau saprot,
kad viņiem izstāsta, viņi īstenībā ļoti labi pieņem to informāciju. Tieši tā, tāpēc, ka nav bērni nekādi muļķi, ja viņam izskaidro, ka pēc to vajag, viņš ļoti, ļoti ar misijas apziņu vienkārši to dara. Es varu pateikt, Kristīnija, tu uztaisīji no nepasterizētā piena, kā es teicu, kā tu izveidosies. Viss sanāca labi, piesti un gašķīgs, bet turēja gan 3 dienas. Tā, nu jā, pat tur ilgāk. Ilgāk, jā, ilgāk. Paldies, Kristīne! Viņa arī sūta sirsnības. Paldies, gudrinieci mums. Jā, un principā es saviem bērniem uztaisīju teātru uzvedumu pati. Tēloju tārpa. Es tēloju tārpu stostīju, kā tur apēdu. Vienkārši strīpā stāvēt ar 9 kādi jautājumi. Jau būtes vaļā vienkārši. Jā, bet es vēl vienu lietu, mums nav mikrobraids, bet es gribu vēl vienu lietu parunāt, par ko arī es priecājos, ka runā ar vienu plašāku un vairāk, par zobu pastām. Jo zobu pastās arī ir ļoti daudz neīpaši labas lietas, jā. Tāpēc arī uz lūdzu skatāmies, ar ko mēs mazgājam bērniem zobus pirmām kārtām. Tāpēc, ka tur ir šie ķīmiskie elementi iekšā, kas, saprotiet, caur muti ir pataisno limfatiskā sistēma zem mēles. Asinsvads, viss tas viss mums iet iekšā, gan pie sirds, gan limfatiskajā sistēmā visur, jā. Tas ir pirmais. Un otrām kārtām, jā, ir šī nepareizā zoba pasta, tad jau bloķējās mutes dobumā, fermenti jau neražojās tādi, kādi mums ir nepieciešami, lai tālāk pārstrādātu ēdienu, ja tā kā bloks jau faktiski notiek mutes dobumā. Tāpēc, un īstenībā arī, man arī bērni tikai ar mikrobrētu. Eiropā ir, Latvijā šobrīd beidzies, bet drīz būs gaidīt mikrobrētu. Jā, man arī pašai patiesībā ļoti patīk, jo daudz man saka prasīt, tu balināji zobus? Tad ir jādzer, ja grib smukus baltus zobus, Dalfa Alfa, īstenībā daudz ir jādzer, jā, lucernu ļoti daudz ir jādzer, arī bērniem es dodu, lai ir labi zobi, tieši lucernu kā tēju, un arī ar šo mikrobrētu es viņu uzlieku kā ar pirkstu, kā aplikāciju, jā, kā aplikāciju. Un tikai pēc tam tā kā mazgāja zobus, un arī, ja kaut kur ir kaut kāda bišķītiņas tā kā kariesi vai kas. Un mana lielā meita arī viņai ļoti, es viņu vedu ik pēc pusgada, vedu pie higienista, jo viņai ļoti aplikumi lieli, nu ļoti lieli, un visu laiku tie zobi tādi dzelteni un ar svītrām, nu, nu nebiju iztīrījusies, ka viņu gaidīju, jā, ja? Nu nebiju, nu. vienkārši esot 3 bērni, kad tu redzi, kā tu viņus esi gaidījis, ir ļoti liela atšķirība. Tāpēc jau par to mēs arī runājam, kā tam bērnam pēc tam ir nākotnē vienkārši. Un viņai ļoti šis mikrobrēti patīk, viņa ir tikai ar viņu, viņa saka, mamma, man tie zobi tādi, kad, nu, ar mēli, kad nobrauc, kad visas dienas garumā viņa ir gludi. Gludi, slidīgi, spīdīgi, ļoti patīk. Varbūt tās tur ir tā lietošana, kad visi tur pieraduši uzspiest un tīrīt, ja, kad viņš ir pulveru veidā. Bet es domāju, ka tā ir tāda maza neērtība, ko var pieciest ar izpratni par to, ko mēs daram. Ja galīgi nepatīk, tad vēlti čuroši, tad liek klāt trauku mazgājumu līdzekļu, droši. Ha, kas ir mūsējais, ja? Traukmazgājumās līdzeklis. Es mēģināju, bet var mēģināt. Es labies, tad, kad es pamēģināšu. Tu tā darīji, Juri, ja? Nē, nu, īstāsti, jā. Juris nedarīja, bet tu jau vari pamēģināt. Nē, man jau nevajag. Tiem, tiem, ko gribās, lai puto. Tie, ko ir pieraduši, kad puto. Nu jā, puto jau Laurils sulfāts, kancerogēnā vielu. Kancerogēnā vielu puto, tā arī ir. Tā kā, jā, nu no manas puses vēl ir, protams, man mājās vienmēr ir silvermaks, tad, kad iesākās kaut kādas epidēmijas, jā, vai bērns nobrāž, vai apdedzina. Man pat nav jautājums par to, viņi zina, kad ir sudrabs, un viņi paši sudrabu kaklā, degunā, ausīs, uz pušumu, jeb kas, kas vasara tagad nāk, iekož, acīs, jā. Visam, kam galvenais tīram un atjaunojam bērnus, nu kā minimums 2 reizes gadā,
kā minimums. Jā, un tie, kas pērk sudrabiņu, jā, neaizmirstiet nopirkt uzglīti, jo var austiņās, degunā, atstiņās, visur. Kaklā, visur, kur ir problēma, tur visur pūšam iekšā un, un viss ir ļoti ātri paveicams. Nevajag lietot ķīmiskas zāles un nevajag sagandēt savu bērnu veselību ar dažādām antibiotikām, ķīmiskām vielām, toksiskām, jā. Dabā ir pilnīgi viss. Lai mūsu bērni varētu arī izārstēties, ja viņiem ir kaut kādas problēmas. Un es arī gribētu piebilst, šī pieredze nav tikai mana, bet man viņa šobrīd ir ļoti plaša atsaukums no mamām. Tad, kad šie mazuļi ir patīrīti vairākas reizes pēc kārtas, tad, ja gadījumā sanāk saslimt, tad šī slimošana ir viena vai divas dienas. Jā, tas nebūs tā, ka uz nedēļām jūs tur atkal ir antibiotiku kurs un viss pārējais. Tāpēc mums ir dabīgais antibiotiķis, skudrukoka miza un ķiploks, jā, divi ļoti. Un arī ļoti, sil- jā. Varam pieskaidīt pie tiem. Un no H500 uzreiz mēles, ūdeni, visu triecienu devā un faktiski šīs slimošanas, tas ir dienas jautājums. Tā kā tas ir mamām īstenībā ļoti, nu tas ir ļoti svarīgi, es zinu mamītēm, cik traki ir, ka mazuļi slimo, tas ir stress, tas ir... Jā, ja gribas visas tās schēmas zināt tieši ko, varbūt kādās devās un kādās situācijās mums ir lekcija bērnu veselības noslēpumi, ja nevarat atrast, uzrakstiet komentārā, mēs ieliksim, varat visu noskatīties un saprast, kā rīkoties visos dzīves gadījumos. Jā. Lanes, mums arī jādod, kā vecākiem bērniem dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, jā, lai viņš var, ja viņš grib iet skriet darīt, lai viņam ir šis resurs augt, attīstīties, būt, lai mums par to nav jāsatraucās. Nu, tieši tā, mēs nevaram barot bērnu ar frī kartupaļiem un čipšiem un domāt, ka viņam būs viss vesels smadzenes un locītājums. Jā. Kā ir krievu valodā tāds teiciens, načala pitaņie, potom vas pitaņie. Ir skaidrs, ja tu nepabarosi šūnu, tad neko no, nevar prasīt no tā organisma. Un mūsdienās ir vienkārši katastrofāla situācija. Uzturvielu ēdienā vairs nav. Un viņu vairs nav pat ļoti izcili veselīgās produktos praktiski, jau viņš vairs nav. Ja? Mums ir arī lekcija par šūnu uzturu, kāpēc viņš ir vajadzīgs. Ja? Tur ir visi tie pētījumi jau zinātniskie, ja? Kas saprot angļu valodu ir vienkārši unikāla filma Food Matters. Par mūsdienu vispār ēdienu, kā viņš tiek audzēts un kas tur viņā ir, praktiski vairs tur nekā nav. Un būtībā ir jāsaprot vienkārši viena lieta, kad ikdienā bez uztura bagātinātājiem mēs nevaram un nevarēsim būt veseli. Un nevarēs būt veseli mūsu bērni, ja? Tas ir vienkārši jāsaprot, ja? Un ja kāds saka, kas man tagad jātērē katru dienu nauda, ja? Un tajā pašā laikā es skatos ārzemju ceļojumi, vīna glāzes, ja? Tur nav žēl, bet pabarot savu bērnu un savu šūnu ar šūnu uzturu, ja? Tur ir žēl, vienkārši nav apziņas cilvēkiem, un kamēr viņa nav, tikmēr ir grūti, bet kam jau viņa ir atnākusi, ar tiem mēs arī labprāt sadarbojamies. Jā, un palīdzam. Tā. Un palīdzam. Nu ko, paldies jums, mīļie, ka jūs skatījāties. Bija ļoti jauki ar jums. Bija jauki papļāpāt. Jā, tā kā tiksimies nākošu otrdienu. Jā, cerams, jūs mūs gaidīsiet atkal. Jā, variet arī uzrakstīt savu pieredzi, kādam tāda ir par bērniņiem, kā jūs tiekat ar to galā, kā jūs menedžējat šos procesus. Mums ir ļoti, ļoti svarīgi jūsu rezultāti. Jā. Tie, kas dzīvo tālumā, ko mēs varbūt nezinām, bet kam jau ir labprāt, mēs redzētu rezultātus arī video ierakstus, jo mums viņi ir fantastiski rezultāti un daudz. Un tā kā paldies jums par uzticību un par to, ka jūs esat. Paldies jums liels. Paldies. Atā!